Ikdienā pa šiem sliedēm reizi dienā brauc vilciens Rīga-Liepāja. No rīta virzienā uz Rīgu, pēcpusdienā virzienā uz Liepāju. Tad šajā stacijā Viesturi vilciens nepiestāja jau gandrīz 10 gadus. Tagad Viesturi ciemā dažas reizes dienā iegriežas Jelgavas pilsētas autobus un daudzos pagalmos redzamas automašīnas. RTV satiktais Ivans stāsta, ka agrāk strādājis uz dzelzceļa, bet jau tolaik pasažieru esot bijis maz. Tagad gan Viesturi ciems, kas kādreiz tika izveidots kā vasarnīcu rajons Rafa Rūpnīcas strādniekiem, krietni izplaties un tiekot apdzīvots visu gadu. Es ar autobusu braucu visu laiku. Tā, nu, vieglāk laikam ar... Ja kas, nu, kas strādā uz Rīgu, brauc vieglāk. Arī šobrīd Viesturciem un tuvākās apkaimes iedzīvotāji saredzot nepieciešamību pēc vilciena. Pašvaldībai nodot 150 iedzīvotāju parakstīt vēstuli ar lūgumu atjaunot dzelzceļa pieturspunktu Viesturi. Parakstu vākšanas iniciators skaidro, ka ciemā deklarēti vairāk nekā 500 iedzīvotāji. Visi runā par ekoloģiju, par emisijas izmešiem un vispārējo, bet daram to, ko mēs varam darīt paši. Jo tikai no mums pašiem jau sāks tas, cik mēs gribam tīri dzīvot. Un vilciens, es domāju, ir ērts, un tur var daudz pasažierus pārvadāt vienlaicīgi. Viņš ir salīdzinoši precīzs transporta līdzeklis, un līdz šim laikam jāpiebilst. Viesturi ciemā satiktie dzīvotāji neiebilst un savreiz arī izmantot vilcienu, tomēr ir diezgan skeptiski par vēsturiskā pieturspunkta atjaunošanas iespējām. Te autobus kursē. Nezinu, vai būs rentabli. Diez vai. Dzelzceļa pieturspunkts Viesturi ir uzņēmuma Latvijas dzelzceļa īpašums. Pašais tas skaitoties iekonservēts, bet ja autotransporta direkcija un sabiedriskā transporta padoma lēms par nepieciešamību to atjaunot, to arī darīšot. Pirms tam gan jāizvērtē pieturspunkta tehniskais un vizuālais stāvoklis. Speciālisti konstatētu, ka šī infrastruktūra tomēr nav tādā stāvoklī, lai viņu atjaunotu, tad iespējams, ka tur ir jābūvē pilnīgi no jauna, gan pasažieru platformas atbilstoši mūsdienu prasībām un visu šo te aprīkojumu, sākot ar nojumi, soliņiem un apgaismojumu. Protams, tad šī gadījumā šīs izmaksas jau būtu lēšamas vairākos miljonos eiro. Autotransporta direkcija RTV skaidro, ka nepieciešamības krietni pārsniedzot finansiālās iespējas un pašreiz prioritāri tiekot sakārtotas ar elektrovilcienu saistītās pieturvietas. Par Viesturi pieturu šobrīd spriests vēl nav, bet arī jāsaka, ka tāda galēja saraksta šobrīd arī vēl nav. Pie tā tiek strādāts un domāts. Jāņem vērā, protams, arī vēl citi aspekti. Protams, ka šobrīd jūs droši vien zinat, ka šī posmā kursē ļoti ierobežots vilcienu skaits, un tie visi ir ekspresu vilcieni. Protams, ka būtu nepieciešams šīs darbības veikt kontekstā ar reisu skaitu palielināšanu. Jo, nu, protams, ka šobrīd šādā dažu reisu izpildījumā, kas ir ekspres reisi, tad tur papildus pieturs droši vien iekļaut nevarēs. Valsts akcijas sabiedrība Latvijas dzelzceļa īpašumā ir 140 stacijas un 128 pieturpunkti, no kuriem puse pašreiz ir iekonservēta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.